Radio 1 raidījumu cikls dzīvo videi draudzīgi. Jūsu uzmanībai skan vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas, izmantojot klimata pārmaiņu finanšu instrumentus finansēts raidījums, sabiedrības izpratnes attīstīšana par siltumnīca efekta gāzu emisiju, samazināšanas nozīmi un iespējām jeb dzīvo videi draudzīgi. Jau tradicionāli studijā esmu es, Māris. Un šodien mūsu 10. Raidījuma tēma ir vides komunikācija, klimata pārmaiņu un siltumnīca efekta gāzu emisiju mazināšanā. Latvijas valdības ratificētā starptautiskā Orhusas konvencija par pieeju informācijas sabiedrības dalību lēmumu pieņemšanā un iespēju griezties tiesu iestādēs saistībā ar vides jautājumiem nosaka sabiedrības, valsts pārvaldes iestāžu un iedzīvotāju tiesības un pienākumus vides aizsardzības jomā. Un viens no būtiskākajiem jautājumiem ir vides komunikācija, kas ir daudzpusējs informācijas apmaiņas, izpratnes veidošanas un sadarbības paplašināšanas process, kurā iesaistītas visas puses jeb mērķu grupas, vides ministrija un tās pakļautības iestādes, citas ministrijas un institūcijas, pašvaldības sabiedrība un sabiedriskās organizācijas, uzņēmēji, plašsaziņas līdzekļi, izglītības un zinātnes sektors, kurš sevi ietver četras jomas – vides informāciju, vides izglītību, sabiedrības līdzdalību un videi draudzīgu rīcību. Šāds vides komunikācijas process ir nepieciešams visu vides pārvaldības etapu, problēmu identifikācija, politikas plānošana, rīcību programmēšana, politikas ieviešana un pārbaude veiksmīgai realizācijai. Ikdienā vides komunikācija ir stāsts par to, ko politiķi un citi lēmumu pieņēmēji no vienas puses un iedzīvotāji un visas citas interešu un mērķu grupas no otras puses, gan katrs atsevišķi, gan visi kopā var darīt un kas būtu jādara, lai nodrošinātu Latvijas ekonomiskās, sociālās un dabas vides līdzsvarotu un ilgspējīgu attīstību, mazinātu siltumnīca efekta un CO2 izmešu veidošanos, kā arī radītu ikvienam iedzīvotājiem labvēlīgu dzīves vidi. No vides informācijas, izglītības par vidi, iedzīvotāju līdzdalības, uz videi draudzīgu rīcību. Tādas ir valsts un pašvaldību intereses, kas izriet no Satversmes, Nacionālās attīstības plāna un pilsētu attīstības stratēģijas. Ikdienā vides komunikācija tiek nodrošināta visdažādākajos veidos, un šodien raidījumā aplūkosim dažus no tiem, kā vides izglītība un vides komunikācija tiek nodrošināta vietējo pašvaldību līmenī. Raidījuma turpmāko vadību nododas Andrejai Mikanovskai. Labdien, radio klausītāji! Vēlreiz atgādināšu, ka šobrīd jūs uzmanībai skan vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas, izmantojot klimata pārmaiņu finanšu instrumentus, finansēts raidījums sabiedrības izpratnes attīstīšana par siltumnīca efekta gāzu emisiju samazināšanas nozīmi un iespējām, jeb dzīvo videi draudzīgi. Šodien mūsu raidījuma tēma ir vides komunikācija, klimata pārmaiņu un siltumnīca efekta gāzu emisiju mazināšanā, kā zināms, vides izglītība sākas ģimenē un turpinās skolā, to dažādos veidos nodrošina vietējās pašvaldības. Un šodien mēs esam viesos Līvānu novada domē, kur sarunā ar pašvaldības izpilddirektora pienākumu izpildītāju Turku pagasta pārvaldnieku Aivaru Smelceri un Līvānu novada vides aizsardzības inspektoru Viktoru Piščikovu runāsim, kā Līvānu novadā veidojas komunikācija ar sabiedrību, lai izglītotu iedzīvotājus vides jautājumos un samazinātu vides piesārņotību un līdz ar to arī CO2 izmešu veidošanos. Tātad mūsu sarunai pievienojas Līvānu novada domes izpilddirektora pienākumu izpildītājs Turku pagasta pārvaldnieks Aivars Smelcers. Labdien! Un mūsu saruna šodien būs par talku norisi vides sakopšanu Līvānu novadā. Pavisam drīz atkal visa Latvija, visi iedzīvotāji tiks aicināti uz lielo talku un izņēmums nebūs arī Līvānu novads. Sakiet, kā notiek šī aicināšana jūsu pusē, sabiedrības iesaistīšana un informācija komunikācija ar sabiedrību un kas ir padarīts varbūt iepriekšējos gados un ko plānojat paveikt šogad? Jā, tā ir taisnība. Šogad, tātad 20. aprīlī, atkal būs Latvijā talka un tās devīzija moto ir tīra Latvija sākas tavā galvā. Tas ir, lai cilvēkus rosinātu uz to,
ka ir katru dienu faktiski jāsakop sava teritorija, vai tā ir maziņa vai liela, jo katrs mazākais sakoptais stūrītis, tas ir sakopt arī reizē visa Latvija. Nu, Līvāna novads jau šajos gadskārtējās talkās piedalās visus gadus, kopš sākusi šī talku aktivitāte. Nu, protams, arī visus šos gadus es esmu bijis talkas koordinators, un jāpiemina arī, kad mēs bijām pirmais novads, kad bija talkas balva zelta grābeklis, mēs arī saņēmām šo balvu zelta grābekli, nu, pagājuši gadu mums neizdevās iegūt, atdevām Daugavpils novadam, respektīvi Līksnes pagastam. Kā būs šogad, to redzēs un rādīs laiks. Nu, protams, ka aktivitāte jau sākas vismaz divus vai trīs mēnešus iepriekš, kad notiek pārunas gan ar iestāžu vadītājiem, gan ar skolu direktoriem, gan ar kultūras namu vadītāju, biblioteku vadītājiem, ar tām sabiedrībām, kas var aicināt cilvēkus aktīvi piedalīties šajā talkās. Nu, ņemot iepriekšējo gadu pieredzes, tātad 2012. gadā, kopā Līvāna novadā tika organizētas 37 talkošanas vietas, un kopējais iedzīvotāju skaits, kas piedalījās šajās talkās, varētu būt apmēram ap 800 līdz 900 iedzīvotājiem. Faktiski visas talkas notika arī katrā pagastā, gan Turku pagastā, gan Jersikas pagastā, gan Sutru pagastā, gan Rožupes pagastā, Rudzātu pagastā. Un te jāsaka arī liels paldies pagastu vadītājiem, pārvalžu vadītājiem, kas arī rosina savus cilvēkus piedalīties šajās talkās. Un jāsaka, ka viņi arī ir galvenie mani palīgi, kas dod šo informāciju un apziņo šos cilvēkus. Mēs izplatām biļetenus, dodam informāciju, kur šīs talkas notiks. Ir iespēja arī Līvāna novada domē un pagastu pārvaldēs saņemt talkošanas maisus. Pagājušajā gadā tie bija talkošanas maisi dzeltenā krāsā. Šogad būs, arī ņemot vairāk, ir atlikumā šī dzeltenie maisi, tātad būs dzeltenās krāsas maisi un sarkanās krāsas maisi, kas ir paredzēti un izdarīts iepirkums, ko ir izdarījuši lielās talkas lielie koordinatori. Tātad viņi būs sarkanajā krāsā. Jāsaka tā, ka pagājušajā gadā galvenokārt mēs strādājam un pagājušajā gadā bija arī tāda doma uz upju krastu sakopšanas, tad strādājam pie Dubnas un Daugavas krastu sakopšanas, piedalījās un iesaistījās šajās talkās arī visas skolas un domāju, ka arī šogad piedalīsies un iesaistīsās visas skolas un man ļoti patīk, kad arī mazie līvānieši, līvānu bērnu dārs rūkīši, kas arī iesaistās talkās, viņiem bija gan čiekuru lasīšanas talka, protams, viņi netalkoja visu sestdienu, bet talkoja darba dienā vienā no piekdienām pirms talkiem un tad īpatnēji viņiem arī bija smilšu sijāšana stāvkā. Nu, protams, ka tas viss tiek apkopots, tiek sniegta šī informācija gan presē, gan Latgales televīzijā, gan Līvānu mājas lapā, gan Līvānu informatīvajā biļetenā. Pagājušajā gadā ļoti aktīvi arī piedalījās paši cilvēki, kas organizēja talkas, tāda nopietna un liela talka bija Ubaglīča rajonā. Viena daudzdzīvokļu dzīvojumā māja piedalījās un mājas pārvaldniece organizēja šīs talkas. Nu, it kā cenšās katra maza vietiņā piedalīties šajās talkās, lai tik tiešām būtu sakopta gan pilsēta, gan pagasti. Nu, un jāsaka, ka šajā gadā mēs plānojam sakopt Līvāna pilsētas parku, un tātad galvenie darbi notiks Līvāna pilsētas parka apkārtnes sakopšanā. Cik man zināms, arī Līvānu sportisti darbosies Grīvas mežā, jo tur ir paredzēts izveidot slēpošanas trasi.
Un liels paldies jāsaka arī šiem mazajiem taukas atbildīgajiem, kas paši izvēla šīs taukas un registrē šīs taukas sadaļā www.taukas mājas lapā. Nu, šogad varbūt es vairāk es aicinājis cilvēkus, protams, ir jāvāc šie atkritumi, bet es esmu aicinājis vairāk varbūt gan pie pagastiem, gan pie bibliotekām, gan pie kultūras namiem, varbūt izveidot kādu puķu dobi, apzaļumot šo teritoriju. Nu, tas ir tāds devums pilsētas labiekārtošanā. Nu, un galvenokārt mūsu atkritumu maisus, tos izved Līvāna dzīvokļu komunālā saimniecība, un kopumā mēs pagājušajā gadā savācam kaut kur aptuveni 2000 atkritumu maisu. Tas liek tā aizdomāties, mīļie cilvēki, mīļie novada iedzīvotāji, ko jūs dariet, vai tik tiešām ir grūti, ja pilsētā ir vairāk kā 15 sabiedriskās atkritumu konteineru vietas, nu, kāpēc sviest šos atkritumus vietās, kur pulcējas cilvēki, kas rada tādu nepievilcīgu vidi. Ja mums varbūt mazāk vajadzētu vākt šos atkritumus no šīm vietām, varbūt tad varētu vairāk arī lielāku darbaspēku ieguldīt pilsētas teritorijas sakopšanā. Vai tās atkrituma vietas, no kurām jums nākas vākt, ir tādas, kur nākas vākt atkārtot un vēl atkārtot, jeb... Nu, ir vietas, kur tomēr ir, vai ir nepieciešams vākt atkārtoti, bet ir vietas, kur, ja šī vieta tiek sakopta, vairs neparādās šie atkritumi. Tā bija Turku pagasta teritorijā uz autoceļa Rīga Daugavpils Krāslava robeža. Pie Līvāna novada robežas pateicoties talciniekiem, šī teritorija tika sakopta un tik tiešām vairāk šo atkritumu nav. Nu, es ceru uz cilvēku godaprātu, kad, ja reiz ir sakārtota šī vieta, tad nu, nevajadzētu vairāk piemēslot šīs atkrituma vietas. Tāpat arī tie, kas talko individuāli, savāc atkritumus sabiedriskajās vietās pilsētā tiek radīti, un arī šogad būs divas tādas noteiktas vietas, kur šie cilvēki varēs atstāt savus atkritumus. Tas ir tā, ja gadās aizbraukt uz mežu, un ja tu ieraugi kādu nesakoptu vietu, un viņam ir līdzi šie maisi, kas varbūt ir palikuši no iepriekš, gadiem, tad varē šos atkritumus nolikt šajās publiskajās vietās. Man tikai vienīgi nedaudz tā, nu, vairāk mums ir bijis saruna ar poligoniem, kad viņi tikai par to noteikto samaksu, kas ir paredzēts, tas ir par dabas resursu nodokļu nomaksu, tikai pieņem šos dzeltenos un sarkanās krāsas maisus. Nu, es domāju, ka cilvēks varbūt varētu tos atkritumus arī baltā maisā atnest, bet līdz ko viņš ir baltā maisā, tā poligoni kategoriski iebilst un bieži vien mums gadās, redzot, ka tur ir atkritumi iekšā šos maisus vienkārši pārlikt un pārbērt šos atkritumus šos noteiktos dzeltenās vai sarkanās krāsas maisās. Maisos tie no poligoniem varbūt vajadzētu iet vairāk pretī arī šajā jautājumā. Cik kopumā izmaksā talkas? Nu, aptuveni pagājušajā gadā mēs tā rēķinot kopā ar visu dabas resursu kaut kur iztērējām uz 300 latu. Galvenokārt tas ir nomaksāt šo dabas resursu nodokli un poligonu pakalpojumu. Nu, protams, kad ir noslēgumā ir tradicionālā kāpostu zupas vārīšana vai jauno aveņu dzinumu vai upeņu dzinumu, tikko pirmās lapiņas, kas parādās tējas kopīga vārīšana, nu, tur arī aiziet nedaudz līdzekļi, bet tie salīdzinot ir mazi par to summu, kas jānomaksā ir poligoniem, jo mēs atkritumus drīkstam nodot tikai Demenes poligonā, un mums transporta izdevuma izmaksas ir diezgan dārgas, salīdzinot tiem novadiem, kas atrodas tuvāk poligoniem. Nu, tad jācer, ka līvānieši šajā gadā
čakli piedalīsies talkās un turpmāk pēc iespējas mazāk mēslos izmanto sadzīves atkritumus tajās vietās izmest, kur arī šie tie konteineri izveidoti, lai pašvaldībai tā nauda, ko iegulda šīs te teritorijas sakopšanā, paliktu citiem ar vidi saistītiem pasākumiem, rīkošanai, organizēšanai. Jā, paldies par šo labo novēlēm, un es ceru, ka Līvāna pilsētas iedzīvotāji, visa novada iedzīvotāji, gan pagastos atsauksies šim aicinājumiem un nemēslos, un lai šī teritorija un visa Latvija, kā tas ir Talkas nolikumā, iestrādāts līdz Latvijas Republikas 100. Gadadienai, teritorijas būtu sakoptas, un Latvija būtu par vienu no sakoptāko valsti visā Eiropā. Kāds ir šo novēlēju? Paldies par labo vēlējumu un paldies par sarunu. Paldies! Sarunu turpināsim par ūdeņu aizsardzību un tīrību Līvāna novadā un pašvaldības sadarbību, jeb komunikāciju ar iedzīvotājiem šajā jomā. Tātad mēs sarunu turpinām ar Līvānu novada vides aizsardzības inspektoru Viktoru Pīšķekovu. Labdien! Labdien! Un mūsu saruna būs par ūdeņu saimniecību Līvānos. Varbūt varat sarunas sākumā pastāstīt, cik tad daudz šeit ir tie ūdeņi, kas ir jūsu pārziņā un kas ir tās galvenās funkcijas, kas jūsu darbā ir jāpilda? Nu jā, Līvāna novads ir ūdeņiem bagāts novads, ja? Tātad mums ir Daugavas upe, manā uzraudzībā Dubnas upe, Ošas upe, tas ir tā no lielākajām upēm. Un, protams, ezeri, kas ir Līvānu ezers, Iesalnieku ezers, Jersikas, Silavu ezeri, nu diezgan ir. Darba ir daudz, jā, un pārkāpumu arī ir diezgan daudz, tieši tāpēc arī Līvāna novada doma no pagājušā gada aprīļa. Arī ieviesa tādu jaunu štata vietu, jā, kā vides aizsardzības inspektors. Līdz šim es biju valsts vides dienesta pilnvarota persona, nu, protams, sabiedriskais inspektors. Ja? Un jau 4 gadus arī biju centies paša spēkiem, paša līdzekļiem arī sakārtot šeit kaut kā, lai cilvēki ievēro makškerēšanas un zvejniecības noteikumus, ja? Kas ir pamatu pamats visam ar dabu saistītājiem, tieši ar ihtiofaunu. Ja? Nu, kā jau minējāt, viens no maniem galvenajiem virzieniem ir tāda ihtiofaunas un bioloģiskās daudzveidības saglabāšana un aizsardzība. Un tāpēc ir tiek veikti reidi, tiek pārbaudīti arī makškeļnieki, jā, vai viņiem ir makškeļēšanas kartes, vai viņiem lomā ir atļautās izmēra zīvis, jā, daudzums, un vai viņi ievēro arī zivju lieguma laikus, jā, tā katrai zivtiņai arī lieguma laiki. Un tas viss, protams, ir labi, un cilvēki arī, nu, jāsaka tā, ka pa šo laiku viņi tiešām ir izglītojušies jau. Es arī bērniem vadu makškeļnieku pulciņu Raibais Asaris, ja mums skoliņa ir, kur bērni un jaunieši nāk apgūst makškerēšanas iemaņas, tātad es viņus pievēršu tādam saturīgam un vidēji draudzīgam, ja, sporta veidam, kas ir makškerēšana, pareiza makškerēšana, protams. Organizējam arī makškerēšanas sacensības, es kā galvenais tiesnesis. Aktīvi piedalos arī pats dažāda veida makškerēšanas sacensībās, vai tas ir zemledus makškerēšana vai spinningošana. Un nu mazliet par to aizsardzību. Ja? Tātad aktīvi sadarbojamies ar Līvānu policijas darbiniekiem, vienmēr bez problēmām viņi nāk palīgā reidos. Arī, protams, sabiedrība ziņo tātad godīgie makškerēnieki, ja? Nu, kas tiešām redz tās nelikumības, teiksim, ka liek tīklus, ja, kā zinām, Daugavā vispār nedrīkst likt tīklus, bet nu, tā ir viena no iecienītākajām malu zvejnieku vietām, ja, un ir sevišķi, kad nāk pavasaris, tagad izkasīs ledus, aplūdīs pļavas, no tad zivju nārsta laiks, kad sākas, tad arī viņiem nesaprotot to, ja, ka viņi paņem pašu svarīgāko, tas ir zivs ar ikriem, nu, viņi pat nedot iznārstot, un vienkārši gribas jau piesaukt pie tā, lai saprot, ka nu nav nekas mūžīgs. Jā, ja to ņem, mēs šodien paņemam, īstenībā to mēs paņemam no saviem bērniem nākotnē. Jā, un tāpēc ir dabai jāatlīdzina tas, ko mēs arī izmantojam. Un tāpēc arī strādājam tagad pie zivju mazuļu pavairošanas Līvāna novada ūdens tilpnēs. Pagājušajā gadā realizējot vienu projektiņu,
Mēs papildinājām Jersikas ezeru, kas ir vienīgais publiskais ezers Līvānu novadā. Ar zivju mazuļiem ielaidām 100 kg līņu un 110 kg karūsu. Tajā ezerā šogad arī Līvānu novada pašvaldība startē zivju fonda izsludinātajā projektu konkursā. Ja? Un projekta realizācijas gadījumā tātad mēs ielaidīsim Daugavā, ir plānots ielaist zandartu mazuļus. Zandarts vienkārši ir bijusi suga Daugavā arī pie mums šeit Līvānos, bet sakarā ar avāriju Polockā, naftas rūpnīcā tajā, nu, diemžēl zandarts jūtīgs un aizgāja bojā, tāpēc mēs gribam atjauninātzandarta mazuļu krājumus. Nu, ir plānots ielaist aptuveni 30 tūkstošu mazo zandertiņu. Un startējot vēl pašvaldības izsludinātajā mazo grantu konkursā, es uzrakstīju projekta pieteikumu, kur ir plānots Dubnā pavairot līdaku mazuļus. Ja? Tātad cenšamies maksimāli arī padarīt mūsu novada ūdens tilpnes pievilcīgākas gan mūsu esošajiem makšķerniekiem, gan arī iebraucējiem, turistiem. Ja? Un tādējādi veicinot arī aktīvā turisma izaugsmi Līvānu novadā. Kāda jums ir sadarbība ar makšķerniekiem? Kā jūs viņus, teiksim, informējat? Jo kāds var arī nezināt to lieguma laiku, periodu? Kā viņi saņem šo informāciju? Nu, praktiski jau informācija ir pieejama. Ir tādi bukletiņi makšķerēšanas noteikumi. Ja? Tātad ir arī internetā plaša informācija. Nu, pie manis var griezties, mans telefona numurs ir nopublicēts arī mājaslapā Līvānu novada, ja? Un ja neskaidrības gadījumā droši zvanīt un jautāt man bez problēmām jebkurā laikā. Ja? Mums jau vairāk sanāk ar viņiem sadarbība tīri uz nelikumību novēršanu. Ja? Tātad viņi redz, un mēs arī ceram ar to, ka pavairosim zivju mazuļus, tātad būs pievilcīgāka ūdens tilpne, un makšķernieki vairāk jau uztrauksies par lomu, ja, tātad, nu, ja viņš grib godīgi makšķerēt, lai nu, tiešām tie malu zvejnieki neuzdarbojas. Nu, teiksim, no aprīļa mēneša līdz aizselšanai ūdens tilpņu no Līvāna novada ūdens tilpnēm tika izņemti 4,677 km nelikumīgo tīklu. Ja? Tātad, nu, cipars ir diezgan liels, jā. Bet, nu, es, kā jau es teicu, ir tendence samazināties šim malu zvejnieku skaitam. Nu, pateicoties jau arī mūsu neatlaidīgajam darbam, jā, tātad es arī nakts laikā varu izbraukt, pārbaudīt, un nav noteikts, ka es strādāju tikai no rīta 8 līdz vakara 5. Ja? Vasaras laikā, ja es jau esmu trijos uz ūdens tilpnes, no rīta arī varu būt, un varu arī aizbraukt trijos naktī no ūdens tilpnes, ja ir pamatota informācija, kura ir jāpārbauda. Kuras ir malu zvejnieki iecienītākās ūdens vietas Līvānu novadā? Ezeri viņi nav tik iecienīti, jā, bet ir iecienīta Dubnas upe un Daugava, protams, nepārprotami Daugava, jo Daugava ar zivīm ir bagāta upe. Dubna arī bija savu laiku, nu, tagad Dubnai diezgan lielu postu nodara mežroze, tas ir mūsu Hess, ja, kas ir uzcelts, līdz ar to tiek pārtraukta dabiskā zivju migrācija, kas bija nepieciešama ļoti savairojusies eitrofikācija, tātad ūdens tilpnes aizaugšana, ja, sakarā to, ka vairs nav šī straujā tecējuma upē, viņa jau pārvēršas par tādu aizaugošu purvu īstenībā. Un tas ir tāds viens, un tāpēc arī tagad papildināsim Dubnā zivju mazuļu krājumus, jā, lai arī viņām būtu. Vai ir izdevies pie rokas pieķert malu zvejniekus? Jā, protams, tas neatņemam sastāvdaļa jau ir. Jā. Viens ir tas, ka tu izņem to nelikumīgo rīku, jā, bet diemžēl mūsu valstī tā ir, ka tas nelikumīgais tīklis maksā ļoti maz, jā, tātad 3 lati līdz 5 lati viņam ir cena, un nu, tas cilvēkam nav tāda liela skāda, ja, ka izņemtu to tīklu. Protams, piekirot pie rokas, sastādot administratīvā pārkāpuma protokolu, tad jau tie sodi ir daudz lielāki, tas ir no 250 latiem līdz 500 latiem, un atkārtoti pat var jau kriminālu lietu ierosināt. Ja, protams, vēl ir plus, ja zivis bija tīklā, atradās arī kāds loms, tad ir dabas resursu kaitējums jānomaksā, kas arī, teiksim, lieguma laikā
Un kā ir tagad, ja no 1. marta mums līdekas ir aizliegtas līdz 1. maijam, ja, un tagad par aizliegtu līdeku ir 100 lati, plus vēl 200 lati par nelikumīgu makšķerēšanu, nu, ja ne līdeka var izmaksāt 300 lati tagad pārkāpējam, nu, bet tā, ir grūti īstenībā viņus piekļert, ja, tātad vajag visādas izveicības, protams, arī vienam tas ir praktiski neiespējams, tāpēc, ja mērķis paaicina arī policijas darbiniekus, arī mūsu domes darbinieki no saimniecības daļas vienmēr labprāt piedalās šajos reidos, un nu, tā arī cenšamies viņus apkarot. Lai mazinātu malu zēnieku skaitu, vis noteikti viennozīmīgi ir svarīgi, teiksim, informēt. Un jūs pieminējat jauno makšķernieku skolu, tātad jau bērniem tiek stāstīts, kā saudzēt vidi, lai neizsmelto zivju krāt. Mums vienkārši bezjēdzīgi nekontrolēti. Protams. Pastāstiet, kā jūs strādājat ar jauniem makšķerniekiem, kā noritās nodarbības? Nu, man nodarbības ir divreiz nedēļā. Tātad es braucu, mums ir Jersikas skolā, ja, tas pulciņš. Un tur, protams, pirmkārt, mēs jau mācāmies tīri praktiskas lietas, ja. Tātad atpazīstam, pirmkārt, zivis iemācāmies atpazīt, saprotam, tātad, ko, kura zivs, kur dzīvo, ar ko barojas. Tad, protams, ir noteikumi, ja? Iemācamies, cik drīkst no katras sugas paturēt dzīvju, kāda izmēra zivis un kādi tie lieguma laiki. Nu, īstenībā mazie ar ļoti lielu interesi to pat mācās. Viņiem ir tik daudz jautājumu, ja? Tur par simtiem jautājumu. Un arī praktiskā daļa mums ir tīri makšķerēšana ar atļautiem rīkiem. Ja? Un es viņiem cenšos parādīt, ka ir daudz interesantāk nokļūt pašam ar makšķeri to lomu, nekā ieliekot tīklu, ja tu nepiedalies tajā procesā, un vai tas ir vajadzīgs. Un mēs arī braucam uz sacensībām, ja? Mazajiem tiek rīkotas arī sacensības. Es pats rīkoju katru pavasari Līvānu novadā tīri jauniešiem, arī visās manās, kur piedalās pieaugušie, ir jaunieši atsevišķas vērtējums, ja, tātad tādējādi arī ieinteresējot viņus piedalīties, un arī apmeklējam Lucavas salā ir jauniešu festivāls katru gadu, arī uz turieni mēs braucam, ja, un tādējādi viņiem arī ir gan sportiskais gars, ja, gan mācamies arī, kā pagatavot to zivtiņu varam, ugunskuru sakurinam, zivju zupu savāram, nu, tādā veidā, lai viņiem būtu tāds saturīgs tomēr tas laika pavadīšanas veids. Vēl nedēļas divas, trīs un ledus vāki būs vaļā upēm un droši vien būs pavasaras pilnā plaukumā un sāksies aktīvais makšķerēšanas laiks. Ko jūs novēlat Līvānu novada makšķerniekiem un tiem, kas uz Līvānu novadu brauks makšķerēt? Nu, protams, ko labākais jau novēlējums makšķerniekam ir nesakas, jā. Protams, nokļūt tikt pie sava kārotā loma, ja? Pie mūsu ūdens tilpnēs tas ir iespējams, ja? Zivis mums ir un papildināsim un būs vēl vairāk. Un arī, protams, nu, brauciet, makškerējiet, ievērojot galvenais noteikumus, ja? Mums nav licencētās vietas, tāpēc pie mums droši var braukt, ja līdzi ir tikai makškernieka karte. Un, nu, satiekoties ar inspektoru, lai viss ir kārtībā, viņiem tātad nav nekas pārkāpts un mums izveidojas patīkama saruna. Paldies un paldies par sarunu. Jā, paldies jums. Vides izglītība un komunikācija vides jautājumos ar sabiedrību būs veiksmīga, ja bērni jau no mazām dienām mācīsies iepazīt apkārtējo vidi un saudzēs to. Šajā jomā laba sadarbība ar Jēkabpils novada Zasas pagasta bibliotēkai un Zasas vidusskolai. Bibliotēka arī piedāvā dažādus informatīvus materiālus par vides jautājumiem. Sarunu turpinam ar Zasas bibliotēkas vadītāju Inesi Grauzi. Un šī ir Zasas centrā bibliotēka, vieta, kur sapulcējas daudz iedzīvotāju, kur gandrīz katrs zasietis vismaz reizi mēnesī vai nedēļa atnāk, jo šeit ir informācija, šeit ir dažādi materiāli. Un Inesi, es gribētu jautāt, cik populāra nodeļa ir par vides materiāliem tavā bibliotēkā un kādas tēmas vai kāda rakstura informācija tiek meklēta, prasīta visbiežāk. Un vai tie ir skolā? Vai arī par šīm tēmām interesēs arī pārvaldes darbinieki un citi pagastie dzīvotāji? Nu, tēma ir ļoti aktuāla un interese arī ir liela. Sevišķi liela interese ir tad, kad ir skolā projektu nedēļas. Tad skolēni ļoti daudz apmeklē bibliotēku un tieši meklē materiālus par ūdeņiem, mežiem, putniem, dzīvniekiem, nu,
ar visu, kas mums ir apkārt dabā. Nu, mums ļoti palīdz dažādas enciklopēdijas, vārdnīcas, ir arī žurnāli. Ir žurnāli par putniem, par dzīvniekiem. Nu, internets mums ļoti daudz sniedz, tagad arī atbildes, bet nu, mēs arī ļoti daudz meklējam grāmatās, enciklopēdijās un dažādos citos uzskates materiālos. Un vai sadarbība ar skolu, Zasas vidusskolu, jaunākām, vecākām klasēm ir regulāra, vai arī šī te ūdensdienas pasākums ir tikai tāds kā izņēmums, ja šī sadarbība ir ilgstoša visa gada garumā? Nu, ūdensdiena vienkārši tas tā spontāni ienāca prātā, jo tieši arī ļoti daudz reklamē, jo tā ir tāda ļoti būtiska lieta. Un arī mēs tagad sākām, par cik mums ir izremontētas telpas, un esam vienā telpā ar bērniem, tad, kā jau es minēju, tiešām ir jāsāk ar pašiem mazākajiem un jāsāk mācīt viņiem attieksmi pret dabu, pret vidi, pret ūdeni, pret visu dzīvo, kas mums ir apkārt. Bet, nu, es domāju, nākotnē arī varbūt vajadzētu vairāk pat pievērsties visām šīm aktuālajām tēmām. Nu, pat sagaidot Starptautisko ūdensdienu, ir noslēdzies Zasas bibliotēkas un Zasas vidusskolas visjaunāko audzēkņu sadarbības projekts par Latvijas ūdeņiem. Šodien mēs iesaujamies Zasas vidusskolā un esam tikušies ar pašiem mazākajiem bērniem. Un viņiem ir notikuši vairāki pasākumi vai tikšanās šeit bibliotēkā Zasas saistībā ar vides jautājumiem. Un šodien mēs jautāsim, kas tad īsti šeit notika un kādi bija šie pasākumi. Un lūksim pastāstīt skolotāju Ingūnu Klaucāni. Mēs Zasas bibliotēkā esam ne pirmo reizi. Un ko tieši jūs darat? Bibliotēkā bērni ir bieži, ja? Lasa grāmatas, strādā pie datora. Bet nesen notika pasākums saistībā ar ūdens dienu. Varbūt varat pastāstīt, kā jūs sadarbojaties ar bibliotēku šajā pasākumā? Jā. Nu tātad, mūsu bibliotekārē Inesē Grauzē ienāca prātā ideja uzaicināt mūs pie sevis paciemoties, un šinī sakarā bija doma, ko tad mēs varētu darīt. Bibliotekārīte paskatījās, ka nu martā ir ūdens diena. Un tā nu mūs uzaicināja uz šejieni, un mēs darbojāmies, lai varētu uzzināt kaut ko vairāk par ūdeni. Nu, un kā mums gāja? Mēs varētu izstāstīt, kā mums gāja, ko mēs darījām. Ja? Pirmajā nodarbībā, tad, kad mēs atnācām uz bibliotēku, mums bibliotekāri pastāstīja par to, ka Latvijā ir ļoti daudz ūdeņi. Nu, kur ir ūdeņi? Kur ir ūdeņi? Rīga. Nē. Jēkabi. Nē, tieši ūdens, kur ir upēs. Ezeros. Upēs, ezeros. Kur vēl ir ūdens? Jūrās. Jūrmalā, jā, jūrās ir ūdens. Un tad mēs... Okeānos. Okeānos. Un tad mēs ar bibliotekārīti sākām... Kur lūdzu? Jā, un tad mēs ar bibliotekārīti sākām runāt. Jā. Kā tas ūdens radās? Un ko mums bibliotekārīte izlasīja? Ūdens grāmatu. Jā, ūdens grāmatā izlasīja, kā radies ūdens. Un kā tad ūdens radās, ko tas vēlns izdarīja? Saplēsa ūdens. Jā, saplēsa pērli, kurā iekšā bija ūdens. Un tā pār visu pasauli nolija ūdens. Un tas tā radās ezeri, tā radās upes. Jā, un pat peļķis tā radās. Nu, un tad, kad mēs bijām noklausījušies teiku par ūdeni, tad mēs lasījām tautas dziesmas par ūdentiņu, ja? Un pārsvarā, kādas bija tautas dziesmas, kādas profesijas bija pieminētas? Kas tur ūdenī dzīvo tādas? Zivis. Jā, zivis. Un tautas dziesmās pārsvarā bija runāts par zvejniekiem, ja? Un tad arī, ko mēs darījām, ko mēs skatījāmies par plakātos? Zivis skatījāmies, un tie bērni, kas māk jau izlasīja, tie arī izlasīja, kādas zivis ir. Mēs uzzinājām ļoti daudz jaunu zivu nosaukumus. Jā, tur ir. Un tad nākošajā reizītē, kad mēs atnācām, ko mēs pagatavojām no dažādiem ziliem papīriem? Jūru. Jūru mēs
pagatavojām jau dažādiem ziliem papīriem. Un tad, ko mēs runājām, ko nedrīkst darīt jūrās, upēs? Jūrā nedrīkst. Jā, piesārņot nedrīkst ūdentiņu. Ja piesārņos ūdentiņu, tad viss būs pa galam, ja? Tā ir. Bet kur ir atkritumi jāliek? Miskastēs ir jāliek atkritumi. Jā, atkritumiem paredzētās vietas. Un kā mēs tos darbiņus gatavojām, kā mēs taisījām tos darbiņus? Pa vienām vai mēs kaut kā ko? Pa diviem, pa trijiem, jā. Un jūs varējāt darīt blēņas. Ko jūs varējāt darīt? Plēst papīrus. Plēst papīrus jūs varējāt, jo mājās nav mums diez vai atļaus papīrus plēst, jā? Bet mēs plēsām papīrus un gatavojām jūru. Es neplēstu papīru. Tāpēc, ka tu līmēji, jā, tāpēc, ka tev bija darbiņš līmē, tur bija mums sadalīti darbiņi. Tad, kad mēs tos darbiņus sagatavojām, ko mēs daudz darījām? Ko mēs iemācījāmies? Ko mēs iemācījāmies dziedāt un reizē dejot? Rotaļu. Rotaļu. Un kā tā rotaļa saucās? Zvejnieks mani aicināja. Zvejnieks mani aicināja, jā. Un tā mums visiem ļoti patīk, jo tur var mainīt. Meitenes iet pie nākošā zēna un tur ir viegli vārdiņi. To mēs arī iemācījāmies rotaļu. Un tad man vēl viens jautājums. Ko bibliotekārīte ienesa bļodiņā? Sniegu. Jā, un ko mēs redzējām, kas ar sniegu notika? Ūdens. Piskusa sniegs, jā, un tā radās ūdens. Ūdens parādījās, un tā no sniedziņa mums izveidojās ūdentiņš, jā? Ko vēl mēs darījām, ko vēl mēs runājām, ko mēs skatījāmies par ūdeņiem? Ko mēs skatījāmies par ūdeņiem? Kartēlus. Kartē mēs skatījāmies ūdeņus, jā? Mēs mācījāmies, kādi nosaukumi ir upēm, un kādas mums ir garākās upes? Daugava, jūra nav nosaukums, venta, tātad lielākās mums ir Daugava, Gauja, Venta, lielākās, garākās upes mums ir, ja? Nu, un kas mums Latviju apskalo, kas tāda liela apskalo, kā viņu sauc? Baltijas jūra. Baltijas jūra mums apskalo, jā, mūsu Latvijas krastus. Ā, vēl man viens jautājums. Un tad, kad mēs uztaisījām tās jūras, tos zīmējumus, ko mēs savā grupiņā ielikām tajos zīmējumus? Ziltiņas, laivas. Jā, to, ko mēs gribējām. Jā, ziltiņas ielikām, laiviņas ielikām. Un kur pašreizie tie mūsu gatavotie darbiņi? Izstādē. Izstādē, jā, tur tajā blakus istabiņā izstādē ir mūsu darbiņi. Un mēs tikai varam teikt paldies Inesei, ka viņa mūs paaicināja, un tā mums arī diena ir citādāk, ka mēs darbojamies savā grupiņā, un tad mēs nonākam šeit. Šodien ar mums kopā ir arī skolotāja palīdze Dacava Sivila, un arī viņa darbojās ar bērniem. Un sakiet, ko tieši jūs palīdzējat, un kas jums pašai šai posmā bija tāds interesantākais, varbūt arī atklājums? Es palīdzēju bērniem, kad darbojām pie līmēšanas, nu, līmējām jūru. Un augšā grupiņā arī palīdzēja laivas un zivis. Un papildināt jūru, kas jūrā dzīvo un kas pa jūru pelt. Ziniet, ko varu pastāstīt? Mēs vēl eksperimentējām kaut ko bērnu pastāstīt. Jā, mēs ar ūdeni un tad ar karotīti mēs mēģinājām. Kas grims, kas spēl, kas samirks. Jā, tad arī eksperimentus ar ūdeni. Un kas uznāk vēl uz augšu, pēc tam noslēgs un uznāk. Jā, ka mēs eksperimentus ar ūdeni taisījām. Jā, mēs kausējām to ūdeni, jā, lai no sniega sanāktu ūdeni. Mēs arī priekšmetu spēldinājām. Tad skatījāmies, jā, kas grimst, kas spēl. Kas negrimst. Jā, kas negrimst, jā. Un kuri priekšmeti negrimā? Karote. Jā, bet viņa bija viegla vai smaga? Viegla. Viegla. Bumbiņa. Kura bumbiņa? Metāla bumbiņa uzreiz nogrima? Jā. Metāla. Un koks ko darīja? Peldēja. Un batīte? Nogrima. Nogrima. Un kas tas man bija? Sakiet, visas izglītība jautājums šoreiz bija par ūdens dienu. Vai arī citās stundās un par citiem tematiem saistībā ar video sunājumu bērniem?
Nu, bet, protams, un, tātad šis viss, kas mums ir apkārt, īpaši tas, ka mums apkārt ir tāds parks, ja mēs nerunāsim par to vidi, tad mēs tajā parkā drīz netiksim iekšā, ja mēs paši tur piemētāsim. Ja? Tas ir regulāri un īpaši aktuāls tas jautājums ir pavasarī, kad parasti arī mēs piedalāmies talkās. Jā, tad mēs ejam un vārdzam, lai mēs tur būtu, lai mēs tur būtu. Tas jau dzīvo, jo tādā vidē tu nevari dzīvot netikt. Tas ir absolūti. Katru dienu īstenībā runāt par vidi, lai būtu apkārt viss tīrs un kārtīgs. Kā jau raidījumā dzirdējām, bērni ne tikai iepazina Latvijas upju un ezeru nosaukumus, ūdeņu iemītniekus un mācījās, kā saudzēt apkārtējo vidi, bet arī iepazina profesijas, kas saistītas ar darbu uz ūdeņiem. Un populārākā no tām ir zvejnieks. Lai apgūtu šo tēmu atbilstoši savam vecuma līmenim, bērni mācījās dziesmu un deju, zvejnieks mani aicināja. Savu māku viņi ar prieku demonstrēja arī raidījuma dzīvo vidi. Tie draudzīgi komandai. Zvejnieks mani aicināja, nāc zvejdiņa laiviņā. Zvejnieks mani aicināja, nāc zvejdiņa laiviņā. Es neiešu zvejnieciņi tavā oša laiviņā. Es neiešu zvejnieciņi tavā oša laiviņā. Tev vējiņi stālu putas saulē vaigus balīnai. Tev vējiņi stālu putas saulē vaigus balīnai. Saulē vaigus balīnai, ja vējiņš vaigus balīnai. Saulē vaigus balīnai, ja vējiņš vaigus balīnai. Vai tu nāksi, vai nenāksi, es jau tevi gandāvuši. Vai tu nāksi, vai nenāksi, es jau tevi gandāvuši. Nu, ir roka, nu, ir roka, nu, vai vaļā nelaidīš. Nu, ir roka, nu, ir roka, nu, vai vaļā nelaidīš. Uz šīs jaukās un skanīgās nots raidījums dzīvo vidē draudzīgi izskanu. Vēl tikai atgādināšu, ka šoreiz raidījums viesojās Līvānu novada domē un Zasas bibliotēkā un vidusskolā. Un mūsu sarunu tēma bija vides komunikācija. Raidījumu veidoja Sandra Mikanovska, Atis Cauni Zalāns un Māris Losāns. Uz sadzirdēšanos pēc lieldienām 2. aprīlī. Izskanēja raidījums dzīvo vidē draudzīgi, kas tapis ar klimata pārmaiņu finanšu instrumenta atbalstu.